sašķidrinātais gāzes termināli darbība? Kā un vai tas ir ietekmējis Latvijas un visas Baltijas enerģētisko un ģeopolitisko neatkarību? Pagājušajā gadā panorāmā rādīja sižetu, kurā tika minēts, ka gada laikā šis termināls Lietuvas iedzīvotājiem ļaus ietaupīt. Ko gaida Latvija? Nu, man ziņas ir citas. Mēs pētījām jautājumu par gāzes, sašķidrinātās gāzes terminālu Ventspilī. Mēs aicinājām Dambrovski, ka viņš bija ministrs, premjerministrs un ekonomikas ministru Kamparu, ka Latvijai vajag izvēlēties vienu projekta realizācijas potenciālo vietu starp Ventspili, Rīgu, un tur bija arī tāds pēc manā doma utopijas kulte. Un tad izvēloties vienu, iet uz Eiropas komisiju un prasīt, lai viņam uzdot naudu tādu terminālu būvniecībā. Diemžēl tas bija 2010. Gads, no tā laika ir pagājuši 6 gadi apaļi. Latvija līdz šim brīdim nav pieņēmusi lēmumu, kurā būtu jābūvē Latvijā tāds termināls. Ar tiem lietuviešiem ir vieglāk, viņiem ir tikai viens variants, un tā ir Klaipēda. Ja? Latviešiem ir daudz vairāk variantu, un tāpēc mēs nevaram neko lēmumu pieņemt. Bet, nu labi, tā ir tāda mazspēja valdības. Nu, un tā, ka mēs to jautājumu pētījām, tad faktiski iznāca, ka tā gāze ir dārgāka nekā Gazprom piegādātā gāze, ir dārgāka. Un ka katram patērētājam būtu jāmaksā uzcenojums par infrastruktūras izmantošanu jaunās, lai tā varētu atmaksāties. Protams, no tā laika notikušas lielas pārvērtības enerģētikas tirgu. Naftas cena tur pat 3 reizes nogāzās, attiecīgi gāze ļoti lēta šobrīd. Ja? Un tā. Līdz ar to tā situācija tāda, nu, mazliet tāda neskaidra. Nu, viņi uzbūvējuši ir, kādam tas termināls jādarbina un kāds par to terminālu darbināšanu arī maksās. Es neņemos šobrīd atbildēt viņa liederību, efektivitāti tālāk. Kas attiecas uz gāzes piegāžu drošību Latvijai, tad Latvijai nekad nav apdraudētas gāzes piegāžu, nekad nav bijušas apdraudētas. Un vispār nevienai valstī Eiropā. Vai tā bija Padomju Savienība, vai tā ir Krievija, viņi vienmēr visu gāzi piegādājuši ļoti precīzi, ļoti laikus. Un ne tāda problēma nav bijis. Pat visvargākajos augstākā kara laikos, kad tur notriec to Boeingu, tur, nu, kas viņš tās tur bija, un tālajos austrumos Reigana laikā, un tur visdziļākajā krīzē nekad nekādu patraukumu gāzes piegādēs uz Eiropu un NATO valstīm nekad nav bijusi. Tad nav nekāda pamata uzskatīt, ka viņa tagad būtu, jo vairāk, ka Latvija ir Inču kalna gāzes krātuve, un tai gāzes krātuve, tas apjoms, ko tur var vasarā iepumpēt, ja, viņš mums nodrošina gadus priekšu. Ja. Tā kā mēs faktiski, nevis Latvijai ir draudz enerģētiskā drošībā, bet Latvija ir viens no atbildīgiem enerģētiskās drošības, drošas gāzes apgādē Baltijas reģionā, ieskaitot starp citu Krieviju. Nu, lūk. Bet, nu, pavērosim, ar ko tas viss tur beigsies, jā. Nu, viņiem liela cerība esot uz Ameriku, kur Amerika it kā piedāvā gāzi dā, tajā Klaipēdas terminālā. Nu, sākuma bija un par 230 dolāru par tonu, kas ir gan liela cena. Nu, tagad jau bija un par 150, jā. Nu, lai tā praksi parāda.